Jānis dusmē būks, tā kā nenormāli. Ar iedomājieties, dārgā Milānas šitajā te divānā mūsu. Op! Un te ir ziepes šovakar, es saprotu, ja? Tur dzied itāļi. Te dzied šveicieši. Mums ir baigais bardaks, mēs es tev jums rādu parādīšu, kā mums īstenībā viss notiek. Jūs domājat, mums ir baigais smuka, bet īstenībā ne hrnā mums nav smuka, mums ir smukas glēbnes. Mums viss ir, mums ir afigena krūti apartamenti un labi dzīvokļi, un viss ir labi, bet... Bet tad, kad mēs atlaižam, ja, mēs arī graužam mandarīnas kā latvieši. Kā latvieši, jā. Mēs īstenībā latvieši. Mēs īstenībā esam latvieši. Kur tu tur esi, man? Agadīs, kā es no šitā cilvēka es noguri šīs te visas lietas. Viņš man pavadina uz sliktām lietām, uz dzeršanu, piemēram, ja, bet Itālijā... bet Itālijā tas ir normāli, šveic arī tas ir normāli. Un es tāpēc cik labi izskatos. Nu, per favore. Nu, cer, lai viss redz, kā tas ir.